Tu viss te mežus rīt izstaigāji. Te pat asfalti iekšā pasaulē. Un nevienu veku neatradis? Ne. Nu, labi, nevienu sēnu, nevienu gaileni, nekas. Čau. Čau. Brunas uzņem tev filmā. Tev būs bilde. Un runā, un visi darās. Jā, jā, viss, ka nevienu sēnu tā... dabūtu. Nevienu. Tik jāk lietus līja. Ārprāts, kur viss ir pārējās. Te tik ir bijuši ārprāts, kas nav sēnes, nes te pat no birzīt pārku bērns. Ar nesieniem ir nes. Vat, kas tagad nonāk. Viņš jau tik tā, viņš jau izdzēša kā viss. Nu jau kas nepatīk. Uzņem vienu bildu un pietiek. Nu, seņot bija? Jā. Tā būja jāko? Jāko. Nu, vo. Čūskas daudz redz. Ko? Čūskas ar liedi. Neredzēji? Čūskas nav. Ērces. Skudras ganīme čūsku nav. Mums bija. Mēs zinu, kā pat zemenē ņēmā. Mēs neviena ērce. Dibeņas bāzi, šitā cerā iebāzi neviena ērce. Jā. Mēs brīnījāmies nevienam, mēs kā 50 cilvēki ņem pa mežu skaidrīt. Es šogad vismaz no papēda izņēmu. A tu esi redzējis usnu trīs stāv augstumā balandu pāri galvai, tu ir tādu redzēji? Nu, at man puķi jau ir galvai pāri. Bet balandu un